ko parunāsim? Kā jau mēs tie minējām, svētdienas dienā miers vispār nav jāstraucās ne par ko, ne man, ne tev. Un es domāju, ka mēs sapratīsimies. Un, nu, pie manas šodien ciemos ir Māra Laizāne, antropoloģe, un tev pieteikšu arī kā vienu no platformas tiek LV veidotājām. Čau! Čau, Laura! Kā jūties? Sākšu ar tādu jautājumu un atbild man pa īstam. Pa īstam? Pa īstam es jūtos nedaudz satraukti. Es jūtos nedaudz kā izlīdus no alas, jo gan ar Covid, gan ar personīgās dzīves lēmumiem es esmu bijusi tādā ļoti chill setupā, bet ir labi, man ir prieks pie tevis atnākt ciemos un ar tevi aprunāties. Tā es jūtos. Forši, man prieks tevi satikt. Man šķiet, kad mēs tikāmies laikam pēdējo, varbūt pat vienīgo reizi. Iespējams. Festivāla lampa. Tieši tā. Kad bija diskusija, bet jā, tas jau ar... Tas bija arī kaut kad jau... Tas arī ir jau, noteikti, nu, divi gluži, nē, bet tu, divi, nu, pusotrs, kad atpakaļ, tā ir tā vasara, man liekas. Covid laikam bija tad jau. Bija. Bet tad vēl mums bija visiem sapnis un ilūzija, ka, nu, tā kā varbūt drīz jau viss. Jā, kur tie laiki? Vai ne? Ok, bet es tev uzveicināju šodien tādēļ, ka es esmu tiek LV fans. Un paldies. Laikam tādēļ, ka, zin kā, šogad... Laikam jau arī pateicoties Covidam, ir lietas, kam var pateikt viņam paldies tam mistiskajam, kas notiek, ka formulējot kaut kādas vispār mērķus gadam sākoties šim, sapratu, ka nu, nav, nekas nav, ko vai gribētu sasniegt, izņemot paši, tā kā, kaut kas tiešām pašai priekš sevis iekšēji justies. Jūsties pietiekam labi. Neteiksim, ka super pārlaimīgi un tā. Nu, bet ja tā apzinoties realitāti. Un īstajā brīdī arī uzskrēju tiek LV un sapratu, ka tas ir tieši tas, kas arī varētu, viena no lietām, kas varētu palīdzēt jūsties pietiekam labi. Tāpēc es gribu, lai tu arī tiem, kas varbūt nezina, par ko es tagad runāju, vispār īsumā ieskacēt to domu un kāds tad varētu būt arī tavas un Ilzes, kas ir otra veidotāja platformas tāds pienesums, ko jūs gribētu no tā nodot vispār cilvēkiem? Man ļoti liels prieks, kā tu to ievadīji, jo tā tiek ideja faktiski arī dzīma tāpēc, ka Ilze ir psiholoģa, es esmu antropoloģa, un mums apkārt ir daudz ļoti gudru, brīnišķīgu cilvēku, kuri noteikti ir arī, nu tā kā zina par psiholoģiju, tā kā par sevi, es pieņem līdzīgi kā tu. Jā. Un tajā pašā laikā, tad, kad saskarās ar kaut kādām dzīves grūtībām, ar tā kā, varbūt ar ilgstošu nomāktību, ar trauksmi, ar skumjām, tad mēs tāpat visu laiku apkārt dzirdējām, ka, nu, ka tā jau ir. Tā kā es jau visu daru, es jau funkcionu, es jau uz darbu eju, es bērnus audzinu, nu tā kā, un citiem, un tie, kas tā kā ietur pie psihologa, pie psihiatra, tiem ir tā kā pavisam grūti, man tik grūti nav, bet, nu, bet nav arī labi. Un tad skaidrs, ka ir nepieciešama tā informācija, nepieciešams cilvēkiem stāstīt par to, ka var justies ok. Tieši tā kā tu saki, nevar, nav, mēs neviens nevaram dzīvot ekstāzē, visu laiku šausmīgā pārlaimīgi, bet tā kā, bet vismaz, bet, nu, bet ka nav jādzīvos komijās, nav jāizvēlas ciešanas un ka tas atbalsts ir pieejams. Bet, nu, lai zinātu, ka atbalsts ir pieejams, ir nepieciešama informācija, zināšanas par to. Un tāpēc, tad jā, tā kā tur arī dzimst tiek, un tāpēc tiek arī ir tāds ļoti zinātnē balstīts, jo tas, kas ir Latvijā, tas, kas mums ir, noteikti arī nepietiekami. Bet vismaz ir šie te subjektīvie pieredzes stāsti, arī cilvēki, kad stāsta kaut kur internetā, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Arī man personīgajā noteikti ceļā pēc palīdzības tas bijis ir tāds, nu, liela lieta, ka kāds cits ir padalījies ar to, ko ir darījis. Bet tas kā trūka, jā, un tas vismaz piemēram kāda informācija man patīk, ir tad, kad es varu zināt, kas ir tā atsauce, es varu zināt, vai šis ir kāda viedoklis, vai tomēr tas ir kaut kas, kur balstīts. Tā kā, un to mēs gribējām darīt, un vēl arī tiek, es nezinu, es ceru, ka to var just arī tāds, tiek ir, nu, pēc iespējas dzimumu neitrālāks, jo tā ir vēl viena lieta, kas mums ir diezgan daudz satura, kurš uzrunā uz mīļā, dārgā, burtiski sieviešu dzimtē, un sanāk,
ka brīžiem, manuprāt, nevajadzīgi piešķirt tā kā tad dzimumu dimensiju lietām, kuras īstenībā ir vienkārši cilvēciskas. Un ņemot vērā, ka Latvijā mums arī, piemēram, vīriešu pašnāvības ir liela problēma un tāds, tad sanāk, ka mēs tikai izslēdzam veselu cilvēku grupu. Un arī tāpat par, tad, kad mēs runājam tādās, šis izklausīsies kategoriskāk, tādās heteronormatīvās arī, jo mēs arī ļoti izmantojam vārdus cilvēks, partneris, mēs izvairamies no tā, arī tad, kur atkal ir tā dzimuma dimensija, ka varbūt nepiešķirst, ka sievas dara tā un vīri dara tā, vai ka visiem vīriem ir sievas un visām sievām ir vīri, bet ka ir arī ļoti dažādi cilvēki dzīvo. Un tad, kas realitātē, tad, kad tā iestrādājas, pat nav tik sarežģīti runāt par partneriem, runāt par cilvēkiem, uzrunāt cilvēkus uz to. Tā kā tas bija tas, ko ļoti gribējās arī, un tas lēnām sanāk, bet tā ir tāda lielāka dzīme, kur, tā kā, jo ir tēmas, kurās noteikti ir vērts runāt dzimumu kategorijās, bet tad sanāk, ka viņas tā kā pazūta tajā zupā, ka tā kā, ja viss ir, tā kā, ja psiholoģija vispār ir sievietēm, jūtas ir sievietēm, emocijas ir sievietēm, un tas viens, bet es, piemēram, noteikti arī, man ir, nu, man kaut kas brīžiem ir ļoti grūts tajā arī pat ar visu to, ka es esmu sievieta, es identificējos, man nav ar to problēmu, tad man tāpat nevienmēr patīk, ka man saka visu, tā kā, ka es tā jūtos, jo es esmu sieviete, nevis vienkārši, nu, ka tā man, nu, tur tās robežas tāds, tāpēc, jā, tāpēc tiek ir tāds, bet tajā pašā laikā ar visu to zinātnisko piegājienu, ar visu to es ļoti ceru, ka mums sanāk viņus atdalīt tādos, nu, garšīgos kumosiņos un saprotam un tā kā. Jā, jūs arī tā, ir tā starpdisciplināra tā pieeja, kad ir gan antropoloģija no tavas puses, gan psiholoģija, un kā tu redzi to zinātnes sinerģiju? Nu, tur man liekas, tas mūsu kopējais pieejams, jo kā, man kāpēc arī man, piemēram, interesē antropoloģija ir, jo viņi skatās uz to, kā cilvēki sadarbojas un kā viņi attiecībās veidojas un tāds, un tad tā pirmā lielā tēma, ko mēs izvēlējāmies un par ko mums ir tā arī video lekcija, kur var nopirkt, ir par piesaisti, kas ir faktiski tieši par to, kā mēs jau izaugot attiecībās veidojamies, jo un tāpēc arī, nu, tas visdrīzāk ietekmē tās tēmas, ko mēs izvēlamies, ka, jo ir, protams, noteikti arī psiholoģija, tāds, kas ir, nu, tāds, nu, kur nu, tas cilvēks ir vientuļa sala un mēs kā bioloģiska būtnīte, kā piedzimstam, tā kā veidojamies, un tur ir kaut kādi noteikti atbilstošas lietas. Bet tur ir tā, jā, tāds, kas ir ļoti, jā, off-brand, tāds holistisks piegājies sanāk tajai psiholoģijai, tā kā domājot par cilvēku kā par kādu, kurš ir sabiedrībā. Un tas palīdz arī, tā kā, nedaudz, varbūt, izaicināt tādus, arī mums pašām ir Ilze noteikti, man liekas, tur ir tāds, tāds ļoti tāds radošs augsne, tam, jo tās mūsu sarunas, no mūsu tās katras, no tām disciplīnām, no zinātnēm, mēs, kad runājamies, mums ir tā kā, ko tur ienest. Tā kā, piemēram, lieta, ko mēs gan jau kādreiz uztaisīsim arī postu, tad man liekas, ka viņš ir tādā iestrādnē, kas ir spoiler alert. Jā. Tā kā, kad mēs runājam, piemēram, par imposter syndrome, vai ne, par to, ka es jūtos, ka es esmu nevietā, ka kāds man atklās un tāds, kas ir, nu, tā kā nāk no, it kā no psiholoģijas, bet tad ir arī, tagad ir tādi raksti, ka tad, ja mēs skatāmies uz viņu tā sociālāk, tad arī, piemēram, no antropoloģijas vai no socioloģijas, tad ir reizes, ka tas, ka mēs jūtamies kā tā kā nevietā, un tāds ir pilnīgi pamatots, jo varbūt es esmu pirmais, piemēram, es nezinu, cilvēks savā ģimenē, kurš mācās universitātē. Man nav tādas pieredzes, vai es esmu, tieši tā arī, es esmu sieviete vidē, kurā ir ļoti daudz vīriešu, vai otrādāt. Es esmu imposters, un tas, ka es tā jūtos, man nav tā kā ar to jābūt tādā, nu, ka es vēl sevi tad esmu tāda, kāpēc es vēl tik stulbi jūtu? Nu, tā kā, ka es vēl sevi tad nevis validēju, un esmu tāda, jep, šitas ir jocīgi, šī ir neierasta lieta, manas smadzenes ir tāds, nu, tā kā, kas, ko, nu, ko, nu, tā kā, un tas ir tas, kur mēs tā kā tā, jā, darbojamies ar to starpdisciplinaritāti, mēģinot saprast, kā tas strādā ne tikai tā kā individam, bet arī, ka mēs esam kā sociāls būtnes. Jā, es īstenībā tieši arī nebija par to aizdomājusies, ka tas ļoti labi iet kopā, jo nu, mēs jau nevaram cilvēku atraut no tās kultūras, kurā viņš dzīvo un sabiedrības. Un tad tagad, es arī tagad pēdējās dienas daudz par to domāju, un man bija tāds nedaudz tāds mind-blowing, tas mazliet atklājums. Ka tu jau nevar par savām emocijām domāt tikai un sajūtām tikai par tām, kas ir tā kā, it kā tavā galvā veidojušās, jo viņas jau rodas no
visa tā kopumā. Un tur tā lieta, un tas arī ir par to tādu pašizziņas procesu, tad, kad mēs domājam, ka oh, es tagad nu, esmu nobriedusi, es tagad kļūšu par labāku māru, un ka īstenībā atkarībā no vidas un psiholoģijā arī saka, sauc par koregulāciju, kad mēs tā kā viens pret otru tā kā reaģējot un tāds, un kur antropoloģi arī, protams, tur skatās uz to, kā mēs veidojam tās saiknes un tāds, un mēs nemaz nevaram, un arī tad, kad mēs pat ļoti gribam, man šķiet, ka tavs iepriekšējais viesis nospirto daudz runā par to, ka tā kā pusaužiem, piemēram, ļoti spilgti, jo kā pieaugušiem mēs varam izvēlēties no vidas aiziet, bet arī noteikti relatīvi, jo ja mēs dzīvam kādā sabiedrībā, kaut kādā kultūrā, tad viņi mūs tā kā višku vēlk atpakaļ. Un arī iepriekšējais viesis, kurš bija Raimonds Platis, kuram ir nonullēšanās termiņas, un arī uz ko viņš gāja, it kā ir tas, ka nu nonullēties, saprast, kas ir tas, ko tu patiešām gribi, bet es domāju, cik tas vispār ir reāli. Un tu apņemies kļūt par labāku sevis versiju, nu es nezinu, kāda ir tava šī gada apņemšanās māra vai arī šāda. Bet nu man noscīt tā arī ir tāda. Un tad tu sāc domāt, pag. Bet kas tad būs tā labā versija, no kurienes man vispār priekšats par to labo vai versiju? Ne? Jā, un tad tu arī tā kā, man bija, tas manā tādā personīgās terapijas procesā, man bija tieši tāds viens brīdis, kur man likās, ka ok, es tagad esmu identificējis, ka nu, šīs uzvedības vai lietas man nepatīk manā dzīvē. Bet tad ir tāda pauzes, tāds tā kā starp posms, kurš tāds, ok, bet es nezinu īsti kā darīt citādāk, man nav to prasmi. Un, tāds, un tas arī tā kā, tad atpakaļ arī ejot uz to tieku, kur arī ir tā kā, jo viens ir, man liekas, ka cilvēki iztēlojas bieži vien, piemēram, tad, kad tu esi arī uz terapiju, nu, ka tā kā tu aiziesi, un tev varbūt nu, kaut ko pateiks, vai tur kaut ko nezinu, ko atraks, vai tāds, bet ka īstenībā tev ir arī tāds bišķiņ, kāds, kurš ar tevi kopā tādā sadarbībā mēģina atrast tās lietas, kurš ir tāds, ok, vai šis vispār ir tev loģiski, vai tev pa īstam patīk, vai tā kā tu vienkārši par to neesi daudz domājis, un tas ir tā, un tas var būt apdraudoši, jo tas, protams, tā kā izjauc visu, kur tu, kā tu esi stāvējis uz divām drošām, it kā drošām kājām, bet tā pašā laikā tur ir kaut kāds cerams, nu, vismaz varbūt mierīgāks, drošāks ceļš uz priekšu. Jā, jo tāpēc arī nereti mēs kļūstam tieši par citādākiem cilvēkiem nomainot to vidi vai vispār kultūru. Un agrāk mēdz iesmiet par to, ka cilvēki brauc uz Indiju meklēt laimi, bet īstenībā kaut kāda jēga, jo jau tur ir kaut kāds pamatojums tam visam. Tu esi citur, bez ar pilnīgi citā kultūrā, ar citiem priekšstāviem. Ir šausmīgi interesanti. Tieši nesen lasīju vienu antropologu etnogrāfiju, kur viņš pētīja, viņš vai viņa, neatceros, pētīja tieši šīs, tā kā, kur sievieti no rietumu tā kā valstīm brauc jau uz Indiju, tāds, kur viņas piedzīvo tā kā tās tantriskiem retrītiem, un kā viņas piedzīvo, un tas, kādās metaforās runā, un tas, ko viņš tā kā secina, ir par to, ka nu, jo viņas, protams, pēc tam aizbrauc atpakaļ, un tur ir atkal tā pati vide, un tur ir kaut kādas lietas, kuras ir, nu, tā kā tu nevari viņas ieviest, viņas ir nereāls, tu neesi tā kā, nu, jā, bet tajā pašā laikā, ka tās jaunās metaforas, tieši, ko viņas tā kā atrod tajā citā kultūrā, ka viņas tā kā palīdz kaut ko citu pilnīgi ieraudzīt vai tā kā atrast, nu, citu veidu to skatījumu, kas ļoti, jā, kuru, sanāk, tādā, nu, sanāk, tā iestika dažreiz pašam savā kultūras, es, okay, šitā ir jābūt, un par ko tu sūdzies, viss taču tev labi, vai arī tā mēs te dzīvojam, nu, viss ir bišķiņ bēdīgi. Jā, mēs sākumā tieši runājam par to, ka mums ir tā kaut kā ielikts tas, ka mums ir jāciešās un, nu, kamēr ir ko ēst un dzert un kur gulēt, ka tā ir tā labā dzīve, uz ko mēs ejam. Un ir daudz arī pētījumu par to, kas tad skaitās tās laimīgākās kultūras it kā pasaulē un, zin, ka Somija ir statistiski skaitās. Un tad arī, vai tas, ja mēs iesim saunā un, nu, un darīsim to, ko Soma, vai tas mūs arī padarīs tik laimīgs? Vai ne? Jā, tas jau ir arī tāpat, vai ne? Mēs esam saunā, jo tas padara laimīgs, tad joga padara laimīgs no austrumiem, mēs tā kā savācam, kas no vienas puses no slikti, jo mēs varam savākt labākās prakses. Var jau mēģināt, jā. Bet, nu jā, bet tas jautājums, vai tas ir tas, kas, nu, tā ir, man tās pēc pārliekas ļoti interesanti tēma par rūpēm par sevi, tā kā, jo tas par to varam mēs parunāt, noteikti. Tāpēc, ka vienkārši tā kā turpinot to domu, ka man liekas arī, tad, kad cilvēki jūtas slikti, kas normāli, nu, un tad viņi meklē, es, piemēram, arī meklēju kaut kādas lietas, ok, nu, ko es varētu, un tad, kad mēs domājam par, nu, jā, rūpes par sevi, tas parasti iekļauj, tā kā, nu, jā, sauna ļoti labs, piemēram, jā, joga, tur spā, vēl kaut kas, bet mēs
tā kā mēs vismaz vēl nedomājam noteikti par to mentālās veselības, par to, kur iespējams, ka, nu, un tā pašā laikā tā fiziskā veselība ir svarīga, un viņi ir, un dažreiz mums tiešām nomāktība ir tāpēc, ka mēs neesam bijuši saulītē paskriet un, nu, un neesam Jā. Pēduši, bet tā pašā laikā, nu, mēs varam darīt atspērušies, lakot nagus un māt krāsot matus, un tāpat kaut kā visu laiku jūsties ļoti skumīgi. Jā. Un tā kā, un to man gribētos tādu, es pat vēl nezinu, kā ar cilvēkiem par to runāt, jo es jūtu, ka tur ir vēl tāds, nu, es saku, jā, nu, ka iet pie, ka tas psihologs, piemēram, tur vienkārši atbalsta persona, ka viņš ir pie tām rūpēm par sevi, kuras ar kādu aizēju iečikoties, un tad klau. Un varbūt, ka viss ir kārtība, varbūt, ka tur ir kaut kas objektīvs tajā brīdī, bet tāds, jā, man tā liekas ļoti tāda. Kas, nu, bet kas tev pašai, ko tu pati sevi izproti ar to rūpes par sevi, jo tas arī, nu, protams, katram cilvēkam ir kaut kāds pilnīgi cits priekšstats, par ko tas vispār varētu nozīmēt. Man smieklīgi, es tieši pieminēju nagu lakošanu, kas ir mana pēdējā, pagājušā gada lieta, ko es sāku darīt, jo man liekas, ka es... tā kā izaugot un arī tādā pirmēr, man likās, ka, nu, ka smukai būtu šausmīgi viegli un ka tas tāds, tā kā tāds, nu, tas ir klasiskais, nu, kas neesmu tāda kā viss cits meitenes. Un man likās, nu, ka es jau tur ar nagiem neņemos, es ar šito neņemos, tas viss ir tā kā, nu, un es, man ir, tur man patīk, jā, man tiek lasīt grāmatas, man patīk, nu, viss tāds, tā kā, kas ne ar ko neatšķirās no visu citu pozicionēšanās, bet, nu, tā kā tāds. Un tad tas mans ceļš par uz rūpēm par sevi īstenībā ir tieši izmēģināt tādas ļoti, nu, varbūt tradicionāli sievišķīgas lietas vai vispār lietas, kuras ir citādākas nekā tā, un tā kā būt tādam, vai šis ir kaut kas, tā kā, nu, neatkristajos vecajos paternos, nebūt tādam, nē, nu, ka, jā, man, es nezinu, piemēram, man patīk iet ārā, man patīk braukt uz laukiem, un tas man tiešām ļoti iepriecina. Bet varbūt, ka es varu kaut ko citu, varbūt, ka es varu izmēģināt, es nezinu, to pašu spā vai, vai nolikot savu nagus un būt tad, ok, šī bija lieta, ko es darīju. Tu esi jau tādā next level, kad, nu, jo primāri tas, ko mums varbūt savu reklāmu vispārējo borē, ka, jā, rūps par sevi ir tas spā, bet tev ir bijis kaut kāda nolieguma fāze. Jā, jā, man ir bijis tā kā, vienkārši, ka tas nav, nu, ka ir īsti, man ir kaut kāda licēs, ka ir kaut kādas īstās rūpes par sevi. Jā. Un tas ir, nu, līdzīgi, kā mēs runājam pirms tam, ka, nu, nav jau tas tā kā, nu, nu, es negribu aiziet tādā pilnīgi, es esmu tādā nihilismā vai tādā, jā, jā, jā. Nu, ka viss ir relatīvs, bet, jā. Nu, kaut kādā mērā jau bišķiņ ir un tad, bet tā kā izmēģināt, es nezinu, paklausīties no Taylor Swift un būt tādam, ok, izrādās, ka man var patikt kaut kas, kas patīk, ka man nav jāatrod obligāti kaut kas, nu, tāds šausmīgi īpašs, jo tas arī ir par to, kur mēs ļoti, Jā. Es vismaz ļoti nogurstu, meklējot to, nu, to tik ļoti atšķirīgo, to tik specifisko sev, to tik īpašo, kas tad tā kā mani, un izrādās, varbūt man patīk, nu, tāda pati kafija kā citiem, un tas drīkst būt mans rūpju mirklis par sevi, ja vien es viņu tā nodefinēju kā tādu, kā tādu sajūtu. Tā kā. Bet, nu, es, tur gan noteikti, man liekas, ka tur ir jautājums par sākumu punktu, jo arī man noteikti ir dažādos brīžos rūpes par sevi nozīmē dažādas lietas, jo tad, kad man, es biju tādā ļoti dziļā depresijā, tad noteikti rūpes par sevi ir tāds ļoti pamatlietas, kuras savukārt citos dzīves brīžos liktos, nu, absurdi saukt par rūpēm par sevi. Nu jā, tas ir kā kurā dzīves situācijā un kā, kur tu esi, un arī tas, kā šis koncepts mainās mediju telpā kaut vai un kultūrā un sociālajos tiklos, protams, ka, jā, ka rodas tā pretestība dažreiz, nu, kad nereti, piemēram, tas pašs influencers tur aprunā par to, ka jā, spā un viesnīca vai nē, un cik stūbi un banāli, bet tad tu aizliec sev kaut kādā ziņā to piedzīvot, jo kādam citam varbūt tas šķiet, nu, tā kā pārāk basic, jā. Nu, jā, tas nav nu, tāds kaut ko vajag tādu. Tad interesanti, jā, un kas no vienas puses ir ļoti aizraujoši, un saka, ja tam pietiek resursu, fantastiski, tad varēs arī esmu tur, zinu, googlējis, un tad ir tā tur piedzīvojumi, ekskursijas, tas tā kā ceļojumos var braukt dažādi, var braukt Turcijā, gulēt pie basēna un brīnišķīgi atpūsties, jo varbūt tev visa dzīve ir skrienoša, mutuļojoša, tev nav vajadzīgs vēl, un kāds cits brauc kāpt kalnos un piedzīvot to milzīgu adrenalīnu, jo tā, nu, tā kā, bet noķert rizāk to, jā, kaut kā, tas gan arī, joprojām, briesmīgi banāli, bet tas nekas būt, nu, autentiskam par sevi, bet tā ir grūta lieta. Tā ir ļoti grūta. Būt tādam pa īstam, ok, vai man patīk spā, vai man patīk, kā es izskatu, kā es iedomājos, kā es izskatos spā un ko citi domā, tad, kad viņi domā, ka es eju uz spā. Nu, tā kā tur ir tā. jā, tur ir tā ķēda. Kā tev ir kaut kāda veida, kā tu pati, nu, mēģini saprast to savu autentisko, nu, tā, ka
šito over, nu, to overthinking, kā mēs varam labi sakot. Domāšana par daudz. Jā, domāt par domām. Jā, ka tu to mēģini kaut kā atmest vai nokļūt pie tā sava autentiskā? Noteikti, man gan noteikti neiet ļoti viegli, jo es esmu ļoti, man patīk runāt, man patīk rakstīt un man patīk stāstīt stāstus, tāpēc man arī patīk antropoloģija, jo viņi tā ir sveic kā dzirdēt citus stāstus un tad stāstīt to stāstu tālāk. Un man ir iekšējais narratīvs, tad, kad es kaut ko daru, vai arī tad, kad notiek kaut kas, tā kā es sajūtu to, un tad es uzreiz reflektēju par to, un tad man ir tāds, tā kā, nu negluži tvīts, bet... Bet es tad, nu, ka šito es stāstīšu draudzinēm, un man ir jau tie trīs teikumi, kur tas ir tāds garšīgs stāsts, kā to izstāstīt, un es mācos to šobrīd vienkārši tā kā ieraudzīt, un tad tā kā būtu tāda, forša, nu, tā arī sevi atkal jā neapsaukāt, bet būtu forša domāra, bet varbūt tā kā soli atpakaļ, tad palikt tajā, kur vienalga, kas tas ir, jā, vai tā ir laba sajūta, vai slikta sajūta, vai pareflektēt par to, ko es, bet es neteiktu, ka ir baigi viegli. Man ir arī joprojām, nu, man liekas jātams, kur pēc tam tā kā, kur pēc tam tikai domājot, ir tāds, nu jā, varbūt, ka tas joprojām bija par to, kas labi izskatās. Jā. Tiek LV, jūs daudz runājat par emocijām un vispār kā saprast, kas tad ir tas, ko tu jūti, jo, jā, jo smaidīt nevienmēr nenozīmē, ka tu esi priecīgs, vai ne? Es tev gribēju pajautāt, vai... Tu domā par tādu, es domāju par konceptu emocionāls cilvēks, un kas tev nāk prātā izdzirdot šos divus vārdus, šo vārdu salikumu, kas ir pirmais? Pilnīgi godīgi, man ir pirmais, kas man nāk prātā, jo projām ir cilvēks, kurš ir par daudz, jo tā ir, jo es noteikti, tā kā, tāpēc, ka man bija ļoti svarīgas zināšanas, un joprojām ir, man liekas, ka es tā kā vienmēr esmu arī bijis tāds prāta cilvēks, un ka tad tās emocijas ir, nu, tā kā, nu, tiem, kas tā kā nevar savākties. Un tas ir tas mans ceļš, kurš ir noteikti no tas tā. Ir, tas izklausās ļoti, nu, kas tas varētu būt populārs tāds viedoklis. Jā, tā kā, man, nu, un, protams, tur tā kā kaut kādos kontekstos ir pilnīgi okay, un tā kā, jā, darba vidē visdrīzāk arī nav jābūt, nu, tā kā, nezinu, jāapraudās vai jākliedz vai vēl, bet... Tagad, ja godīgi, es gribētu, lai es, man patīk domāt par sevi kā par emocionālu cilvēku, jo man liekas, ka tur tā kā, man gribētu uzlikt tādu vienādības zīmu, ka tas ka tā kā nav iespējams nebūt emocionālam cilvēkam, jo vismaz manā pieredzē tas nozīmē, ka tu vienkārši pats tā kā neatpazīsti to, kas notiek, jo tas, ka tās emocijas tur tāpat dzīvo, bet ka tu vienkārši viņas tā kā slēgt tā kaut kur tur spiec prom. Jā, kā. Un ja paturpina vēl šo tēmu, tad zem tā emocionāls cilvēks, kādas emocijas tev nāk prātā? Vispārīgi tā emocionāls cilvēks, kādas emocijas man nāk prātā, noteikti tādas, nu, pārmērīgas emocijas, kas ir tāds, man nāk prāt par tāds pirmās atcēles, man tādu histērisku, tādu cilvēku, kurš tā kā nezin, ka viņš ir tāds tā kā peļķe, ka viņš tā izplūst, ka viņš nezin, kur likties, ka tās emocijas ir tādas tā kā, nav, viņas nav ierāmētas, viņas nekur nevar likties. Bet es tev to stāstu, tāpēc, ka tā ir pilnīgi godīga pirmā reakcija, bet es arī pilnībā zinu, ka tā ir, ka tas ir mans, nu tāds, es nezinu, vai tas ir stereotips, vai tā ir vienkārši, nu, tā kā nepareiza doma, tā laikam varbūt, jo tas ir drīzāk arī varbūt manas bailes par to, kas notiek tajā brīdī, kad es daudz jūtu, ka tad es uzsprākstu, tā kā, un arī, ka tāpēc jātur tās emocijas tādā, kas te, taisnu muguru, viss tāds, tad viņas tur ir, tā kā. Nu jā, kaut kā viņas jāsavalda, jo tas jau ir tas, ko mūsu kultūrā vismaz ir pieņemts, nu tā kā mācīt, vai ne? Nu tagad varbūt tas mainās, un vismaz manā burbulī, jo šis ir vienmēr, es tieši vakar draudzeni runāju, ka cik forši izskatās, ka tu, nu, tā kā mainās kaut kādas sabiedrības un tā, un tad viņi tā, jā, bet tu iespējams vienkārši pievaldz tos cilvēks, kas līdzīgi domā. Tagad ir, jā. Un tāds, pats tiešām. Bet, nu, tā ir emocijas pilnīgi, nu, tas, kā mēs emocijas izrādām, ir kultūrāla lieta, jo, tā kā, noteikti priekš, ir kultūras, kurā, uz kuru fonu mēs esam ļoti emocionāli, tā kā, un arī Latvijā mums arī, mēs sadzīvēm, ņemot vairāk, mums ir dažādas tautības ar dažādiem kultūrāliem, tādi mums ir arī šīs atšķirības, kuras mēs pat varam noķert, kur cilvēki ir kaislīgāk, emocionālāk, vai kur ir tā kā noslēgtāk, tas ir tas... Mūsu prāt, vai ne? Protams, jā, un tas ir, un arī tur sanāk ir atšķirības arī iekšē, kur tu vari tā kā krist ārā no tā, kā citi uzvedās, jo tu vienalga, vai tu esi skaļāks vai klusāks, vai kurā tu tā kā galā esi. Jā.
Tā kā, bet jā, tā kā tas, bet kultūra ļoti ietekmē, jo mēs jau tā kā tiekam tā kā socializēti, kulturalizēti, tā kā tieši tā mēs jau bērndārzā visur mēs lēnām iemācāmies, mm-hmm. kā mēs kuru uzvedamies, kuras emocijas ir akceptējums. Tāpēc arī mēs tiek sākām ar dusmām, jo dusmas ir tā kā viņas gan, ja godīgi ir tiek kulturālas, sociāli viņas tiek akceptētas mazāk sievietēs, bet nu vīriešiem tā ir absolūti to go emocija, tā ir, nu, tas ir pamata lieta, kuru viņi drīkst just un tas, ka, un tieši caur šo te kulturālu, nevis, ka viņi īstenībā nejūta, tur nav nekāda bioloģiska pamata, lai teikt, ka viņi nejūta visu emociju spektru, kāds, protams, cilvēks intensīvāk, kāds mazāk, bet kopumā, bet tas, ka mēs tā kā sabāžam tur visu, nezinu, visas skumjas, vilšanās, visu, ka tas sēras, ka tas viņi, ka tā kā viņš tas tiek pārtransparēts, ka viņš tāds dusmīgs, mm-hmm. ka tas ir viņa tāds, vai arī tieši otrādā, kur atkal sievietes varbūt nedrīkst būt tik dusmīgs. Tā kā. Jā, tas ir forši, ka jūs esat izvēlējušies runāt tādā dzimuma neitrālā kontekstā, jo valodai arī ir ļoti liela nozīme un kā vispār to pasniedz, jo arī viss šis pašiedvesmas kartītes ir kam sievietēm vai nepārsarā. Mm-hmm. Tieši mīļā, tu esi skaista, tev viss izdosies, bet ir jau tāds, nē, varbūt man neizdosies viss, es gribu, lai man drīkst arī neizdoties. Mans burbulis šo konceptu maina, nezinu, kā citiem šķiet, ne. Bet es vēl par to emocionālo cilvēku tev prasīju, tāpēc, ka, manuprāt, pirmais, kas man savukārt nāk prātā, ir kaut kādas tās it kā tās emocijas, kuras mēs mēdzam savu par sliktajām mm-hmm, vai negatīvajām, mm-hmm. vai ne? Jā. Ka tu cilvēks daudz raud vai, mm-hmm. vai ir bēdīgs vai dusmīgs, bet ne, ka tas emocionālais cilvēks būtu nu, tāds pozitīvs, mm-hmm. priecīgs, vai ne? Interesanti, kāpēc tās, vai tavuprāt, ir kaut kādas emocijas, kas nepamatoti tiek tādā veidā stigmatizētas, un piemēram, tās pašas mm-hmm. dusmas, ka tas mm-hmm. ir slikti, ka nekāda labuma no tā nav. Mm-hmm. Nu, es teiktu, tā kā, ka nav nevienas emocijas, kuru pat par sevi būtu, nu, ka mums no viņas būtu tā kā jāatsakās, jo, ja mēs viņu sajūtam, viņi tur ir, un viņi tur drīkst būt vienalga, tās drīkst būt dusmas, un tās drīkst būt stulbas dusmas, tās drīkst būt dusmas par to, kas, nezinu, man izlēja ūdens, un viņas drīkst būt ļoti lielas. Tur ir jautājums, protams, tajā brīdī, ko mēs ar to daram, jo, ja es esmu destruktīvs, es daru pār citiem lietām vēl kaut ko, tad tas, nu, tā kā nepiekā labi neved, un es nedrīkstu tā uzvesties, tad, protams, man jāstrādā ar savam tām ārējām izpausmēm, bet tur tā lietība ir tā bēdīgā, ir, ka mēs to arī internalizējam, vai ne, jo tad mēs tādā, ok, es nedrīkstu, piemēram, jā, rekursi arī nedrīkstu, nu, tur šausmīgi skaļi raudāt, bet, un raudāšana vispār tāda slikta un tāda briesmīga, īstenībā varbūt, ka raudāšana ir arī tad, kad es vienkārši tāds pārstimulēts, viss ir par daudz, es tā kā izlādēju, es izraudos, varbūt dažreiz tās emocijas, man liekas arī tad, kad mēs viņas stigmatizējam un tā kā ir kaut kādas, kuras mēs nobāžam un kuras tipu, sakam, ka viņas ir sliktas, mēs viņas arī uztveram daudz tā intensīvāk tad, kad viņas notiek, mēs esam tādi ārprāts, es jūtos tagad skumīgi, bēdīgi kaut kā, un tad uzreiz ir, man tad ir kaut kas jārisina, kaut kas jānotiek, vai kāpēc, un nu tā kā tur vesela tā kā virkne, ka mēs, nu tā kā nevaram būt tādi, Nu, vienkārši izbaudīt to emociju. Jā, kas izklausās absurdi, ka, ne, kā, bet īstenībā tieši viņā tā kā, nu, palikt. Man, tad, kad es biju salīdzinoši nesen sākus iet pat uz terapiju, man bija tieši, tas bija viens mājasdarbs, bija, kuras, man liekas, vairākas nedēļas, pēc kārtas visu laiku ķipa neizpildīja, bet, nu, terapijā tāds nestrādā, bet, nu, es kā tāds perfekcionists biju ļoti norūpējusies, un, kā es terapiju jūtos ļoti vainīga, bet tad man, un bija tieši sajust emocijas, tā kā noķer to brīdi, kad es esmu viņas sajutusi, un es tad strādāju Vecrīgā, un bija tā, ka es vedu suni, un bija tieši maratona diena, Un es kaut ko aizdomājos, es tā kā strādāju sestdienā, un es gāju pāri tam, tur, kur gar brīvības piemineklis skrien maratonisti, un nepamanīgi viens no viņiem, viņš man tā kā uzskrēja virsū, gan drīz vai, nu, es redzu, ka viņš man tā kā iesit ar roku, un tāds, protams, pilnīgi stulba situācija, un es pārgāju pāri, un es domāju, ka cilvēks skrien, cilvēks sporto, un tur, protams, nu, tur drīkst staigā, un tāds, bet es kaut kā vispār neapskatījos, un es tā, un man bija šausmīgs kauns. Jā. Jo man, nu, protams, cilvēki arī kaut kāds skatās un tā, un tāpēc, nu, tāds, viņš aizskrēja tālāk, es pārgāju, aizgāju tālāk ar savu suni, viss bija, un man bija milzīgs izaicinājums tajā brīdī palikt ar to kaunu sajūtu, un nevis būt tādai, nu, tā kā, tas, ka arī līdzīgā mēs pār nebūs, nekas jau tāds nebija, nu, tur, aptien, kurš viss, un ātri, tā kā pašam tās piestas lēmumi, tā kā ātri mūkt prom no tās ļoti nepatīkamās sajūtas,
Un es gāju, man ir tā fiziski ir tā saulēnā diena, un es gāju pa to pasteigu kalnu ar savu suni, un, to, un jūtu, un es domāju, kur tas kalns ir, kur es viņu jūtu, tā kā, ka viņš ir jā, man krūtīs, un ka man ir tādas smagas krūtas, un ir tā skumīga, un ir tik stulba sajūta par to, ka tas ir tāds, nu, idiots, kurš ir kāds iet, un cilvēks skrien, nu, visas tās intensīvās domas, un tās arī tāds pašsaustošas, tā kā, ka, un arī tās, tā kā, mēģināt visu laiku bišķiņ tomēr būt tādam, nu, laipnāk, nu, ka tas bija, nu, netīšām, es gāju, ka tā, protams, mēdz gadīties, un tas ir ļoti grūti. Nu, jā, runāt tieši tā kā tāda četrgadnieka, būtu tā, nu, jā, vai ne? Ai, baigi neveikli sanāca. Bet, nu, kad tu pats neesi, nu, tu neesi slikti tāpēc. Bet tā, un es izgāju, un bija ļoti jocīgi tas, ka tas bija, nezinu, 5-10 minūtes, un tad es sapratu, ka tā emocija, ka tas viņu ir aizgājusi. Mm-hmm. Tā kā, un es par viņu atceroties, arī neizjūtu, tā kā es par viņu tāpēc varu stāstīt, jo tas nav tāds, kas tād, tikai vakaros pirms gulētiešanas, un es esmu tāds, oh, cik stulbi. Un, tāds, un, man, un tas bija kaut kā tā, tāpēc, ka caur to personīgo man likās, oh, nu, ka cik daudz, no cik daudzām lietām, no kurām es bēgu un kurš pēc tam man tā kā vajā, tieši tādējos klusējos brīžos, ka tad sanāk, ka tad, ja es viņas tā kā var, nu, izjust. Es gan nevarētu apgalvot, es tā kā negribētu arī radīt nepareizu priekšu, ka es tā kā šausmīga zen šobrīd. Bet, tas ir vispār, vai tāds cilvēks eksistē, jā, varbūt mūks kāds, bet, bet man ļoti rezinē šis tevis teiktais, jo es arī šobrīd arī neesmu nekādā zen stāvoklī. Bet tas ir tas, ka tu mēģini piefiksēt viss kaut kāds brīžs, kad tu saproti, nu, ir kaut kāda dīvaina tā sajūta, varbūt nezinu, kāda tieši emocija, varbūt tas ir kauns, jā, par kaut kādu stulbu situāciju, un tad, kad tu viņu noķer un apstrādā uzreiz un ļaujas visus, tad ir vieglāk, un iespējams arī pateicoties terapiju, kad tu sāc apzināties arī tās emocijas, kuras kā, ir kāds cits, varbūt kauninājis tev bērnībā, un tu izēji cauri tam, un jā, bet tam naktī var mierīgi gulēt. Un ir forši tajā brīdī, man liekas, domāt arī par to situāciju, ko tu stāstīji, nevis, ko te pārējie tevi domā, bet ko tu jūti tajā brīdī. Par sevi, vai ne? Jā, jo šis ir tas, no kā, vismaz es baigi mācos, nu, kāda starpība, ko viņi domā? Varbūt viņi neko nedomā. Vai ne? Jā. Lielākā vēl, daļa droši. Pat, ja viņi domā, un viņi ir tāds ārprāts, pilnīgi stulba sievieta pārgāja pārcēlē. Kurš tā dara? Tāpat tas visdrīzāk ir tieši tas, cik daudz viņi par to padomāja. Pat, ja viņi pēc tam kādam par to pastāstīja, atkal tas ir atkal divu minūšu stāsts. Nu, pat tā ietekme, ka pāris, ne, bet tas jau arī ir, vai ne? Ja mēs tā kā neesam kontaktā ar to, tad tas kļūst tāds milzīgs un bailīgs, un tu var iztēloties, ka visa tā iela stāv, un tu visi domā, tik to vien domā. Kur, un tur tāda robeža arī, tur višķiņ tādu narcistisku uzreiz tādu, kur tu esi tāds, oh, visi uz mani tikai skatās un par mani domā, kas ir, nu, es te, nu, tā kā, ne, skaidrs, ka visi cilvēki tā nodomā, nav narcistiski vai narcis, bet tā, bet tur ir tāds, nu, tā kā, kur mēs it kā mēģinām būt ļoti, nu, labi vai ne, un ērti visiem, bet reizēs runāk, ka tas, ko mēs darām, mēs šausmīgi daudz domājam par to, kā visi uz mani skatās. Un tā ir cilvēku, manuprāt, arī viena no lielākajām problēmām, tas, ka tu koncentri domā par to, un tu pats sev no tā vēl radi problēmas. Jā, arī, jā. Piemēram, attiecībās, un mēs šo publicējam Valentīna dienā, mums jāprunā par mīlestību, par attiecībām. Un es tieši klausījos arī sarunu ar vienu psihoterapeitu par šo, ka cilvēki tieši tādēļ, ka vēlas tik ļoti izpatikt visiem, viņi paši sev rada no tā grūtības un arī attiecībās, pāru attiecībās, tā mēģināšana izpatikt tevi varbūt novada arī līdz, nu, tam, ka tās attiecības vairs vienkārši nespēj eksistēt. Un arī, es nezinu, kā tu domā, kāda ir Latvijā šī te mīlestības kultūra un vai mums ir tāds viens pareizais veids, kā vispār būt, kā mīlēt un pārējais, kas neiekļaus, tas viss ir slikti. Nu, ir, mums ir ļoti atšķirā, protams, ir atšķirīgs tas, ko cilvēki uzskata par vērtību un saka, ka tas ir tas, kā ir jābūt un kas ir ģimene un tad tā realitāte. Es pirms, nu jau gadiem 7 biju kā viens no pētniekiem demogrāfijas pētījumu, mēs tieši pētījums rādās, jā, ģimenes, un, to, un tā kā, nu, tā ideja, protams, pamatā par to, kāpēc nav vairāk bērnu, un, bet tur bija tieši par to, jā, kāds, un tā realitāte ir tāda, ka cilvēki runā joprojām, jā, par tādu, nu, tas sapnis ir tā, nu, tā nukleārā ģimene, vai ne, nu, ka ir tētis jā. Un māma, protams, heteronormatīvi tētis un māma un, jā, jā. Un bērni, nu, tas 2,1 bērns, jā. Jā.
Tā pašā laikā Latvijas realitāte ir tāda, ka mums milzīgu daļu nu, tā kā bērnu audzina viens vecāks vai vecāks ar, tad ar, piemēram, ar vecvecāku. Tā kā, ja mēs runātu par izplatītāko ģimenes modeli, tad tas īstenībā ir tā, ir tā Latvijas realitāte. Bet kas ir interesanti un tās tādā kultūra ir tas, ka mēs esam tādi, nu ka jā, un tas nekas, ka mums var teikt, ka statistiski tā ir, bet tas sapnis, tas mērķis mums tāpat ir par to, nu, tā kā to, to bildi, to skaisto bildi, kur ir tie, jā, kur ir tie divi pieaugušie un tie, tas 2,1 bērniņš un baltais žogs un tāds. Un tur arī nāk līdzi uzreiz, tad tas, ko mēs uzskatām, kas ir, kas mums ir jāiztur vai jāpacieš, tāpēc, lai mēs sasniegtu šo sapni. Un tāpēc, ka vēl arī bieži vien ir ļoti grūti saņemt kaut kādu palīdzību, ir tad, ja tu atbilsti šai te, te pamatformulai, tu, tur ir tie ķeksīši, un tad, ja tu mēģini runāt par... Vai tev varbūt pēc šķiet, ka tu nevar runāt par savām grūtībām, jo tev taču jau ir citi uz šo tiecās. Un tāpēc cilvēki, piemēram, nebeidz attiecības, kurās, kuras varbūt viņiem... Abiem varbūt pat ir destruktīvs un nav vajadzīgs, jo tā kā ir tā vēlme ļoti būt... Nu, iekļauties tajā normā, it kā. Protams, un vēl tad ir, un tad jau, protams, vēl ir normas spiediens, arī tas kultūras spiediens, nu, kas ir klasiskais, tā kā, nu, tad, kad tev esi viens pats, tad tev ir jāmeklē tas otrs partners, tad, kad tev ir partners, tad jums vajag, tad jūs precēsieties, jo precēties arī vajag, neskatoties uz to, ka atkal jā, Latvijā cilvēki kopumā ļoti daudz arī dzīvo nereģistrētās. Nereģistrēta kopā, tad, bet, nu, vai, bet vajadzētu, vajag precēties, tad, ja jūs precējušies, protams, jums vajag bērnus, ja jums viens bērns, jums vajag nākamo bērnu. Tā ir, nu, visu laiku ir tas, un tas spiediens ir tieši tas, ko mēs pirms tam runājam arī par to, kur ir, tur ir ļoti izaicinoši, arī man noteikti ir bijis ļoti izaicinoši pakhapt no tā malā, un tā kā neaiziet tajā inercē, jo tā arī ir, esoties attiecībās, tu esi tāds, klā, bet kas nav kārtība, kāpēc mēs, tā kā ne, kas tad nav, kas ir mūsu problēma, vai kas ir tava problēma, jo es varbūt gribu visu šo čeklistu, bet tu negribi, un tad kā to, nu, kā to menedžēt, un tur, protams, arī ir, diemžēl, tā kā nevajadzīgs sloks spiediens uz sievietēm, neskatoties uz to, ka, piemēram, lēmums par nu, laulībām bērniem pieņem vienmēr divi cilvēki, kas mums arī ir tāds kulturāli, kur tā kā nu, tā nabaga sieviete, kura tiek, kur no viens puses viņa ir nabaga, no otras puses viņa arī ir jāspēj samenedžēt tomēr to, lai viņai būtu tur tās attiecības un tāds, ka citādi, nu. Jā, jā, par tās sievietes slogu, smago slogu, bet man, zini, kas man kaitina personīgi arī, ka es novēroju, ja runā par kaut kādu tur to ģimenes konceptu un ka, ka ir jābūt tiem diviem cilvēkiem kopā, ka, bet ka tas viss, to, par to ir atbildīga sieviete, jo viņai māca, tas, ko tu minēji, ka psihiskās veselības jautājumi, psiholoģija, viss tas ir sievietēm, ka tevi jārūpēs par mājas auru un to labestību, jo viss tas, ko tu radīsi, pēc tam atspoguļosies tavā vīrietī, un viss šits man dažreiz godvārds gribās, es nezinu, tam, kas to raksta, kaut ko, kas nebūtu sociālam normām atbilstoši izdarīts tāds. Kā? Mēs taču esam divi cilvēki, ja tie ir divi cilvēki, ir kopā. Jā, jā. Un tas aburtais slogs, kad sieviete ir jā, ģimenes pavarda, kurēja. Jā, nu, tad uz to, kas viņai sanāk, patīk, vai kāds vispār ir tas attiecība modelis. Tā ir. Es arī... Par mīlestību arī runājot, vakardien bija Supernova, kur bija arī daži krāšņi priekšnesumi, un es īsmā, bija tā sajūta arī nedaudz vakardien, kad es tiku izraut no tāda sava burbuļa, kur pieņem LGBTQ, vispārējie burti, kas liekas klāt tik pa laikam. Un, kad es izlasīju kaut kādu diezgan it kā sakarīgu cilvēku komentāru par to, ka, nu, cik var šo balagānu bērniem rādīt, galā sievietēm un vīrietim ir jābūt kopā. Un man bišķi tas noškrēja, man likās, ka sabiedrība jau tā kā saka. tā kā pieņem to, ka var mīlēt dažādi, bet nē. Nē, nav. Mums ir tas diemžēl, arī statistiski jau arī to parāda, bet tas vidējās tā vērtība, nu tomēr ir tas sapnis par tā ilūzija. Un pēc tam nav jau arī tā, ka tie cilvēki, kas raksta tādus komentārus, ka viņi būtu ļoti tradicionālās attiecībās, tādā izpratnē, ka viņi atbilst tam vērtību. Tā kā tur
Es zinām, tur ļoti daudz skaļu aizstāvju, kuriem pašiem ir, kuri faktiski, piemēram, piekopa poligāmas attiecības vai uz kaut ko tādu. Jā, tas vien. Tā kā, nu, un, tur, un tāpēc es saku, tāpēc es nav par to realitāti, jo, un tāpēc arī bieži vien tas, ko piemin, vai ne, ir šis te rādīšana, jo tas nav par to, ko drīkst vai nedrīkst darīt, tas ir par to, ka, nu, bet ka mēs tomēr varētu kopīgi izlikties. Nu, ka ir šitā. Un tas ir, un tas, un tā ir tā, un, un savukārt, jā, man arī liekas tādā, ka tu pats tā kā mēģini neizlikties par to, kas tu neesi, tu sāk kaut kas grauz tajā, ka varbūt mēs varam visi kopīgi nesēdēt, es nezinu, tur pie lielā saimas galda, kur sēž, es nezinu, tur arī, nu, un nerunāt par tā, par, pie īstam, par lietām, par to, ka ir kaut kādas lietas, nu, ka varbūt mēs varam būt atklāti un godīgi, un arī visi beigās justies, nu, tā kā mierīgāk, jo tās neizrunātās lietas, tās tā slēpšana, viņi rada to spriedzi. Bet tas ir, jā, tas ir tāds, kāpēc arī es vispār sāku podcastu taisīt, jo man goda vārds apnikus, tas apnicis, ka ir tik daudz tēmas, kuras mēs slēpjam. Un nedod Dievs, kāds uzzinās. Un jā, mēs pateiksim, kā mēs patiešām jūtamies, jo mums visiem ir jāatbilst tam normālajam vidējam cilvēkam, kuram vispār Es nezinu, kas ir normāls cilvēks, bet tāds, bet kā mēs to varētu mainīt? Nu, mēs varam mainīt runājot, droši vien. Jā, man liekas, ka tā ir brīnišķīga lieta, ko tu dari, un man liekas, tā ir runājot un esot atklātiem par to, kā ir, jo cilvēkiem, tā kā arī man noteikti patīk runāt un vainot sociālos mēdījus par to, ka mēs tā kā veidojam varbūt tādas, ideālistiskas bildes par to, kā, kā izskatās ģimene vai kā mums kuram iet, bet tā jau nav jauna lieta. Arī kādreiz tā kā bija, nu, ka arī, es nezinu, mūsu bērnībā, ka tad mēs ejam uz kafēnīcu, tad ir jāsēž smuki un mierīgi, un mēs reprezentējamies un tāds. Un es esmu, tā kā, man ir sanā, mana māma ir arī psiholoģa, un es esmu, tā kā, tad, kad man bija kāds 7-8 gadu, viņa sāka studēt, sanāk tādā manā, jau manā bērnībā viņa tā kā arī sāka mācīties psiholoģiju un tad, kad un es tā kā, tāpēc, ka it īpaši kādreiz emocijas bija citiem cilvēkiem tad es noteikti no malas vienmēr esmu ļoti sakārtot tādu ļoti, nu tieši ļoti labi tad regulēt nu tā kā, ka viss ir kārtībā un kā ar viss var tik galā un viss tāds, un tad man bija viena paziņa kur mums bija kaut kāda, nu, saruna, bet tad arī jau labāk atpakaļ, un viņa bija ar tādu atvieglotu nopūtu, kas, protams, arī nedaudz nepieklājīgi, bet te pašā laikā ļoti atklāt par to, ka, ka izrādās, ka arī man var kaut kas tā kā, varbūt grūti, vai kaut kas nebūtu tā kā pilnīgi perfekti, neskatoties uz to, ka, reku, tur māma taču ir psiholoģi, nu, ka var, atver, man vajadzēja būt jau visam galvā, nu, tā kā sačibinātam. Jā, no, jā, tas ir no stereotipiem. Tā kā nav, un man liekas jā, ka var tikai par to runāt, tā kā, jo, Nu, tas jau arī tāds slasts, vai ne? Jo ir jau viegli no malas izskatīties, ka, vis, ka man viss kārtībā, ar man, es, nu, tā kā, nu, it kā viegli. Viegli noteikti, kamēr viss ir, tā kā, kamēr tu noturi visu to zem tā deķa. Un tad, kad kaut kas izlien, tad jautājums, jā, vai kas tajā brīdī notiek? Man ienāca prātā dzeltenā presa, kāpēc tad ir tik populāri, jo, nu, ja mēs visi izliekamies, ka tā kā viss ir kārtībā, un tad, kad kādu pieķer kaut kur, un tu redzi to patiesību, kas varbūt tev pašam dzīvē notiek, tad tas viss interesē, jo cilvēkiem interesē, kā tad ir patiesībā. Protams. Bet nē, nerunāsim. Klačus, taču ir no, jā, tieši tā. Pētījusi, tā kā klači, klačošanās, gosipiņi, tāds ir, tā ir vesela valūta, tā, tas ir veids, kā mēs vispār tā kā veidojam attiecības, tā kā mēs arī viņus, protams, mēs viņus liekam tā kā, nu, slikto, sliktajā kategorijā, jo tā tāda nepieklājīga lieta, kāpēc, bet, ka īstenībā mēs kā tāds, nu, sociāls būtis, mums patīk, nu, mēs runājamies, un mums ir, un vēl arī mēs tā arī uzzinām viens proču sabiedrībā, mēs, un mēs arī varam viens otram godīgi palīdzēt, tad, ja mēs sarunājamies, ja mēs dzīvojam tādās atsevišķās kastītēs, kur mēs tikai reprezentējam savu, tā kā, nu, svētdienas tērpu, tad mēs, ne, nu, mēs nevaram tur satikties, nevis tur mēs tikai tā, kā tādām sausām rokām, nu, tā kā paspiežam viens otram roku un atvadamies un viss, un neviens nav satiks. Jā, sanāk, tās patiesās sarunas noteikti savā veidā caur klačām arī. Nu, jā, tieši tā, kur tu vairs tā kā būtu tāds, klausies, un tad tu arī var teikt, jā, briesmīgi, bet zini, ko man arī tā bija. Jā, tikai nesakņēja. Jā, tikai nesakņēja. Kaut kādas attiecību lietas, kaut kāda... nosacīt neizdošanās, kaut kas tāds, ne? Nu jā, man liekas, parasti, jā, kaut kādas neizdošanās. Un jā. Arī attiecībās jau parasti neizdošanās tomēr, vai kaut kas tāds, nu? Nu, par labo jau baigi neklačojās. Nē, nu, ko vispār labs nozīmē? Jā, es arī domāju, jo, piemēram, es domāju, ko izklaču, un varbūt, tu vairs zināji, ka viņi ir stāvoklī. Nu, tā, piemēram, varētu būt laba ziņa. Okay, tas jā. Tā ir kā, nu, tā kā, bet tas arī ir, nu, tāda noslēpuma, ko tā kā visi, jā. Tas, protams, vispār jautājums par to, ko mēs
Tā kā no vienas puses mums, protams, katram ir tiesības slēpt, ko vien mēs gribam, jo tās ir mūsu dzīves. Bet, nu jā, tas ir kliekmajā, ko es jau teicu, bet man liekas, mēs nevaram satikties, ja mēs... Un vēl, man liekas, ka caur to klačošanos mēs arī... mēs tā kā visu laiku iečekojamies arī ar tiem citiem par to, kādas ir tās mūsu vērtības. Mm. Vai tad, kad es tev saku, ej, klausies, vai tu rezonē uz to, vai arī, piemēram, es tev saku, ej, klausies, viņš ir gejs. Un tu man saki, ah, tad mums ir nu, pilnīgi cits, mm. cits ar, un nevis, ja tu esi tādu, ko? Nu, tā kā, mēs esam ļoti labi nobalansējuši uzreiz to vērtību. Kas tad ir tas, ko, kas ir tāds slēpjums, kas ir tāds bišku, par ko, vai, par ko mēs tā... Nu, tā kā tur notiek kaut kāda tāda, savstarpēja balansēšanās par noteikti tīro un netīro un atklāto un slēpjamo. Jā, jo kaut kādā brīdī jau tās klaču sarunas, ja mēs saprotam, ka tam cilvēkam tas ir pieņemami, mm-hmm. var pāriet normālās sarunās. Nu jā. Tas pats par to, o, viņš ir gejs. Mm-hmm. Jā, jo tas ir tāds, man liekas, ko mm-hmm. zinu, kad, piemēram, no vecākas paaudzes cilvēkiem ir vienmēr, vismaz man bijusi tā mm-hmm. sajūta, kad, a, tu zināji, ka viņš ir, mm-hmm. nu, jā, un? Jā. A, nu, labi, nebūs tālāk nekā diskus. Bet tā, un tā reakcija ir, bet viņa ir nepieciešama, lai tu būtu tāds, a, varbūt, ka arī, nu, tas nav tā, varbūt tas ir bišķi stulbi, ka es vispār gribēju tā par to runāt. Nu, ka varbūt mm-hmm. tā ir tā kā vienkārši lieta, par kuru var runāt. Mm-hmm. Jā, tur vajadzīgi tie citi cilvēki. Baigi. Kas ir tās tēmas, par ko tu nākotnē gribētu vēl vairāk runāt? Caur tiek LV un vispār? Mm-hmm. Es šausmīgi daudz. Mm-hmm. Un, starp citu, kā tu nonāc līdz tām tēmām? Jūs abas kopā? Mm-hmm. Ļoti, ļoti dažādi. Ir tēmas, kuras atnāk, nu tā loģiski, piemēram, mums bija, nu tā kā mēs uztaisījām vairākus postus par vardarbību, jo tur sakrita tā kā mm-hmm. tās tēmas, un likās, ka ir vajadzīgs šis mūsu tā kā tomēr gan neitrālais, bet arī, nu tomēr, viedoklis par to, kā tas, nu jā, kas tas ir un ko darīt un kāpēc tas tā notiek. Bet, nu, jā, saturs jau nerodas tukšā vietā. Viņš ir par to, kas ir aktuāli mums pašām, kas aktuāli mūsu draugiem, draudzinēm. Arī tad, kad cilvēki uz kaut ko norizunē, mums ir cilvēki, kas, piemēram, raksta kaut ko, un tur var saprast arī, kas ir tas virziens, kur, tā kā, kur gribas tā kā paskaidrot kaut ko vairāk. Tā kā tas ir, bet uz priekšu, nu, idejas kā mājas, jo ir ļoti daudz tāda pamatsatura, kuru gribētos saražot, salikt, tā kā par dažādām, teiksim, tādām netik neirotipiskām lietām, tā kā arī no tām diagnožu puses, tā kā mums ir kaut kāda tāda posti par diagnozēm, jo gribās mazināt ļoti to stigmu, kas ir ar to saistīta, jo ir tīpaši Latvijā, nu, tomēr mums tas postpadomju mantojums ir vēl pietiekami dzīves, un tad domāt par to, tā kā, ka tā diagnoze varbūt kaut kas tāds, kas ir, var būt palīdzošs, un tā pašā laikā arī var nevienmēr būt obligāti nepieciešams, bet pat tādā pašizziņas procesā viņš var palīdzēt, tā kā skaidrot kaut kādas savas sajūtas. To noteikti gribētos ļoti, un tā kā tad caur to arī izvērst arī vēl tās tēmas, jo, piemēram, mēs esam tikai viegli iezīmējuši, piemēram, UDHS, kas ir uzmanības deficīta mm-hmm. hiperaktivitātes sindroms, kas Latvijā pieaugušajiem šobrīd, piemēram, vispār nav vadlīnija, kā viņš tiek, lai viņš tiktu vispār diagnosticēts. Arī bērniem tās vadlīnijas ir ļoti nesenas, tā kā, tad, ja mums tā kapacitāte būtu lielāka, man vēl politikas fonu, man gribētos mm-hmm. noteikti lobēt par šo jautājumu un runāt arī tādā lielākā bildē par to, kā, un arī par vēl daudzām citām līdzīgi, jo tas jaunais veids, kā skatīties uz mentālo veselību, nu tomēr ir tāds iespējinošs, kur mēs domājam nevis par to, ka ok, rekur tev ir diagnoze, tagad es, nu, varbūt tev tur zāles vai nav vai kas, bet nu, lūdzu, bet ka īstenībā tas, ko dod šī zināšanas, ir tas, ka es varu varbūt sevi būt laipnāks par sevi pieņemt, un ka es varu iemācīties rīkus, kā dzīvot labāk un vienkāršāk, un tā kā sevi nekauninot, jo tas arī līdzīgi, kā mēs runājām pirms tam par šīm tā kultūras normām, kuras tā kā, ja es viņās tā viegli neierakstos, ja es neatbilstu tam pilnīgi vidējiem normālajiem, tad es varu visu laiku sevi šaustīt un būt tās, nu kāpēc, jo kad, nu, esam, citi tik ātri nenogurst, vai kāpēc citi tik lēni strādā, vai kāpēc kāds strādā ātrākais, vai vēl kaut kas. Tā kā,
tā kā virzīties prom no tā, kur nevis, ka es tā kā mēģinu pievilkties vidējiem, bet ka es varu arī kā pieaugušais, jo mēs runājam, piemēram, par iekļaujošu izglītību bērniem, tad mēs arī kā pieaugušie varam mēģināt veidot sevi iekļaujošu vidi, piemēram, mājās nevis esot tādi, ok, tas ir drausmīgi, kāpēc, nu, ka visām kurpēm ir jābūt smoki plauktiņā, bet saprast, ka man tas nestrādājas, to vispār nespēju izdarīt, tas nav manā kapacitātē, tas man rada milzīgu spriedzi un sevis vainošanu, varbūt es viņas turu kastē, tas nav skaisti, nevienā žurnālā man neliks, bet es te dzīvoju un man ir jādzīvo katru dienu. Un tas ir tas, ko man gribētos arī caur tiek, tā kā uz priekšu vēl iedot to, tā kā validēt to sajūtu, ka jā. Drīkst justies Tas izklausās pēc tāda kaut kādu mēģinājumu panākt to, ka nu, katram pašam cilvēkam savā dzīvē dzīvot, nu ļaut sev dzīvot tā, kā gribas dzīvot, protams, nenodarot pāri citiem protams. Cilvēkiem un noņemt to spiedienu no sevis nost, kuru mēs paši reizēm sev esam uzlikuši, ne jau kāds cits. Nu, protams, jo, es saku, piemēram, tāda, jā. Man liekas, man māja, tā kā tieši mājas iekārtojums, un tas vispār liekas izcila tēma, ir tipiši Covid laikā, kur ciemiņi nāk ļoti maz, bet tad arī tā, mums tā vēlme, piemēram, dzīvot, nu, kā, tā kā žurnālos vai kā filmās ar tādu skaistu minimalistisku, kur nevien, izskatās, ka neviens nedzīvo. Un tad arī, tā kā, iziet caur tam procesam, kur ļaut sev tur dzīvot un es nezinu, nu, ja āķīši nestrādā, tad varbūt mest visas jakas vienmēr uz krēsla un būt rāmu, tādam rāmam par to un saprast, okay, nu, tā, tur stāv manas jakas, tas nav, tā, jo tas nav slikts nekas, jo mēs piešķiram ļoti daudz vērtību un vērtējumu lietām, kuras fundamentāli vispār neko daudz nenozīmē, jo tas būtu, tur, protams, jāvarbūt, ka tā, nezinu, tante vai vecmā viņa atnāk, nu, būtu tāda, oj, vai bērniņa, tā, nu, ka taču ir jāsaka, tur, nu, plauktiņā, un kāpēc tev, kur nav izgludināts, tur, es nezinu, kabats laketiņš, bet, nu, tā ir tā mūsu laika, varbūt bišku, nu, tā ir tā bēdīgā lieta, ka ciemiņi nevar nākt, bet varbūt, ka tas ir tas ieguvums, kuras varu izpētīt savas mājas. Tas ir īstenībā, jā, tas ir, ka tu, tev nav jādomā, kā izskatīsies, kad citi atnāks un tu vienkārši ļauj būt sev. Ne? Un tā arī par, nu, par citām lietām, jo tas ir, tiek arī ir tas viens ieraksts par to 8 stundu darba dienu, tas jau arī ir, jo tā ir, nu, produkti, jo tā ir tas, mēs tā kā, un mēs esam iemācījušies, un mums tas galvā stāv, un tad mēs skaitam paši tās darba stundas, un tad mēs zinām, ka mēs strādājam briesmīgi daudz, jo mēs briesmīgi daudz stundas bijām, vai mēs atkal tas nebija pietiekami, un mēs tā kā nespējam, un mēs kā to saucam par produktivitāti, bet mēs pat beigās nemaz nespējam novērtēt to, vai tā bija produktivitāte, jo mums tie atskaits punkti ir pilnīgi citās vietās, nevis tur, kur viņām jābūt. Tā kā, bet, nu, tas tāds... Jā, jo ir tagu kāds arī tas, tā ieliktā domāšana kaut kādā ziņā, ka ja tu strādā mazāk, tad tu esi sliktāks, ja tu neesi pārstrādājies, tad tu arī, principā, esi nekam nedarīgs cilvēks, un man arī ir tā bijis, ka man reizēm varbūt pat kauns pateikt, ka es nezinu, otrdienas dienā pa dienu varu aiziet uz kīno, jo tā ir mani ikdiena iekārtota. Un man liekas, bezdarbniece. Kaut kāds šitas te ir. Bet tas arī tagad viss tā mainīgi. Man arī liekas, jā, es vismaz ļoti arī ceru, ka tas vismaz tā kā tu teici, jā, vismaz burbulis kaut kāds, un tad, nu, ka tas tā lēnām mainās. Un līdzīgi arī, ka darbs arī drīkst būt viena no lietām tavā dzīvē, jo, piemēram, cilvēkiem mēdz būt darbi, kas viņiem neīpaši patīk, bet, piemēram, varbūt, nu, viņiem, protams, ir jādzīvo, jāsaņem algu, un arī tā var būt. Arī tā var būt, ka tu strādā, es, protams, ļoti aicinātu neciest, nu, tā kā man nešķiet, ka ir jāizvēlās kaut kas tāds, nu, kas tā kā spīdzina, ka tā kā, nezinu, jārauda katru dienu darbā, bet kopumā, nu, tā kā arī, nu, noņemt arī nost sev atkal jā, to slogu no lietām, ka varbūt, ka man, jā, varbūt, ka darbs nav tas, kas mani pilnībā piepilda, varbūt, ka es atrodu kaut kādas citas lietas, varbūt es nezinu, ko es tāreiz glaznoju, skrienu, spēlējos ar bērnu vakarā, un tas ir mans mīļākais laiks dienā. Tā drīkst būt. Jā, tas ir tā kā no divām pusēm to visu var skatīties, jo ir okay arī strādāt no 8 līdz 5, un nav visiem arī... Nu, tagad jāmēģina frīlansot un tam līdzīgi, tas ir... Jā, jo ir cilvēki, kuriem struktūra ir nepieciešama un viņi jūtas ļoti lielā diskomfortā. Tā bija man, tad, kad es pirms pāris gadiem, kad es ņēmu darbā, nu, tā kā savu komandu un strādāju, tad, un es esmu arī tāds, jā, frīlansā, man liekas, ka es kaut kad pieceļos un tam ir intensīva darba posma un man patīk, ka darbs ir mainīgs un es labi tieku galā ar stresu.
Un tad man bija darbinieca, kas bija ļoti trāpīga savā vietā, un viņai savukārt nekas no tā, viņai likās briesmīgi, viņai patika, ka viņa var atnākt tajā laikā, ka viņa zina, cikos viņas prom, viņa zina, kur darbi viņai ir jāizdara, un tie ir tā kā, tās ir konkrētas lietas, kuras atkārtojas pietiekami bieži. Mm-hmm. Viņas darba apraksts bija tāds iespējams mans ļaunākais murks, kas varētu būt, un tad, kad es ar viņu par to runāju, kad man vajadzēja ņemt cilvēku, tas mans instinkts bija tāds, jā, nu, kas aptuveni piedod, kas tev piedāvāja tik nu, tādu briesmīgu darbu, ka visdrīzāk neviens negrib to darīt. Un man bija tāds vesels process saprast, ka ir cilvēki, mēs esam atkal ļoti, ļoti dažādi. Un ir kāds, kurš ir priecīgs par to, kuram nav vajadzīgs mana šitā nu, tāda viegli haotiska, mana brīvība, ko es uzskatu par brīvību, tas cilvēks uzskata par haosu. Nu, jā, mēs jau caur savu pieredzi tā kā vērtējam to, kas arī citam varētu šķist labs vai slikts, bet, nu, secinājums, kā vienmēr viens un tas pats, mēs esam dažādi. Vai ne? Un tā, mēs noslēgsim šo sarunu, iespējams paturpināsim kaut kad, jo man liekas, šitā saruna vienkārši aizlidoja. Tiešām par šo bija tāda sajūta. Un novēlu, lai foršs saturs ir arī turpmāk, un lai cilvēki jūs atrod, tie, kuriem ir vajadzība jūs atrast, Instagramā var meklēt, tiek LVS, tad visur satagošu noteikti, tad jau pamanīs. Vēl tev ir viena dziesma jāieliek podkāsta playlistē. Jā, es izvēlos tad šo te mazī star Fade Into You. Labi, lieku iekšā. Es uzreiz apšaubos, pateicu pareizi nosaukumu, bet es normāli. Neviens nepadomē neko. Viss kārtībā. Paldies, ka atnāci. Paldies, ka uzaicināji. Un tad jau tiekamies kaut kad. Atā.